elpas trūkumam var būt dažādi iemesli. Tie var būt gan akūtas saslimšanas, gan hroniskas saslimšanas vai hronisku saslimšanu pasliktināšanās. Pašam pacientam visbiežāk ir grūti pateikt, kas tieši ir izraisījis viņa elpas trūkumu. Ir reizes, kad jāmeklē neatliekama medicīniskā palīdzība, kas būtu vai nu griešanās pie ģimenes ārsta vai ātrās palīdzības saukšana, bet hroniskos gadījumos parasti pacients vēršās pie plaušu speciālista, pneimonologa. Elpas trūkumam iemesli visbiežāk ir gan plaušu, gan sirds izraisītas slimības. Ja tās ir sirds izraisītas slimības, kā pieņemsim miokarda infarkts vai hroniska sirds mazspējas dekompensācija, būtu jāmeklē sirds ārsta kardiologa palīdzība. Taču, ja iemesls ir plaušu saslimšanas, vai no hroniskas pasliktināšanās vai akūta slimība, būtu jāmeklē plaušu speciālists. Gaiss plaušās nokļūst caur traheju, kas pēc tam dalās galvenajos bronhos, bronhiolās un terminālajos sīkos elpceļos. Normāla gaisa plūsma caur elpceļiem ir brīva un neierobežota, taču dažu slimību gadījumos elpceļi sašaurinās, līdz ar to gaisa plūsma kļūst lēnāka un gaisa apjoms, kas nonāk ieelpā plaušās un tiek izelpots, samazinās. Dažu slimību gadījumos elpceļos rodās arī patoloģisks sekrēts, kas vēl vairāk apgrūtina normālu gaisa plūsmu. Ja pacients sūdzas par elpas trūkumu un ir atnācis pie pneimonologa, parasti viņam tiek veikts ārējās elpošanas tests, spirometrijas pārbaude, pacientam tiek noteikta perifērā skābekļa saturācija, pēc nepieciešamības tiek veikti arī laboratoriskie izmeklējumi, parasti pacientam nepieciešams veikt arī kādu no radioloģiskiem izmeklējumiem, vai no rentgenogrāfiju krūškurja orgāniem, vai arī datortomogrāfijas izmeklējumu. Veicot spirometrijas izmeklējumu un plaušu dinamisko pārbaudi, mēs varam redzēt, kā plaušas funkcionē, cik ātri un cik daudz pacients spēj ieelpot un izelpot. Ar spirometrijas palīdzību mēs varam diagnosticēt un izvērtēt dinamikā tādas slimības kā bronhiālā astma vai hronisko obstruktīvu plaušu slimību. Savukārt, radioloģiskie plaušu izmeklējumi palīdz mums izvērtēt plaušu audus. Mēs varam izvērtēt dažādas iekaisuma procesus plaušās. Ja kompjutera tomogrāfijas laikā tiek ievadīta arī kontrasta viela, varam izvērtēt plaušu asinsvadus, kā plaušas tiek apasiņotas vai nav trombozes plaušu galvenajos vai sīkākajos asinsvados. Ja nepieciešams, pacientam var veikt arī bronhoskopijas izmeklējumu, kā gaitā var ievākt arī paraugus no bronhi iekšienes, dažādus gan citoloģiskus izmeklējumus, gan arī mikrobioloģiskus izmeklējumus. Pēc izdarītajiem izmeklējumiem var noteikt pacienta diagnozi, saslimšanas un elpas trūkuma iemeslus un arī sastādīt optimālo terapijas plānu. Ja pacientam elpas trūkums ir kardiālas dzenēzes, tad terapiju vislabāk nozīmēs kardiologs. Savukārt, plaušu slimību gadījumā pneimologs var nozīmēt pacientam nepieciešamo terapiju. Dažreiz elpas trūkums pacientiem parādās pavisam nemanāmi un pirmos mēnešus vai pat gadus pacients pat neizjūt, ka viņam ir elpas trūkums. Tomēr nevajadzētu kavēties pievērst uzmanību savām sajūtām, un ja tomēr elpas trūkums pacientam ir, tad ir jāvēršās pie speciālista pēc palīdzības, jo pacientiem nevienam cilvēkam normāli nevajadzētu izjust elpas trūkumu.